Aleksandrs Beļavskis vakar veica pirmo sastāvu sijāšanu. Treniņi ar izlases beigušies diviem Mārtiņiem – Gipteram un Porejam, kā arī Bruno Zabim. Taču spēlēs pret Norvēģiju mūsējiem pievienojušies no Ziemeļamerikas atlidojušie Roberts Libsbergs un Nikita Jevpālovs, kuram šī varētu būt debija valstsvienībā. Beļavskis, ar tevi ir runājis, kur tev izmantos pa malu vai pa centru? Vēl neesam runājuši, jo es nesen tikai atbraucu un es domāju, kad atbraukšu uz Norvēģiju, tad arī parunāsim. Pēdējās sešās spēlēs esam guvuši 5 vārtus. Da. Nikita sezonā 49 iemet. Da, un paietam... Jā, mēs redzējām viņa statistiku un mūs viss interesē, kā un vai viņš turpinās šo sēriju tā kā Amerikā. Može būt produžīt svoju sēriju, kā un dielu to Amerikā. Šobrīd mēs strādājam vairāk, lai iztīrīt tur vidējo zonu un pie saviem vārtiem, lai minimalizētu kaut kādas pretinieku moments. Līdz ar to varbūt zūd kaut kādas iespējas tādiem āsiem pretuzbrukumiem. Šobrīd Beļauskiem grūti izvēle vārtsarga pozīcijā. Rīgā palicis Jānis Kalniņš, bet vismaz pirmajā spēlē Norvēģijā pamatvārtsarga izvēle jau esot izdarīta. Mēs plānojam sākt ar Edgaru Masaļsku vārtos, un tad jau redzēsim, kā tad būs otrajā spēlē. Abas spēļu tiešraides no Norvēģijas arī LTV 7 ēterā. Pirmā no tām jau rīt, no 19:50.